Čau visi visi! Pats pirmais Megamans. 1987. Gada Nintendo Entertainment System spēle. Ar šo video es gribu parādīt, ka es ne tikai laboju konsoles un ņemos ar dzelžēm, bet šeit tad arī kaut ko spēlēju. Šis video būs nenormāli garš, par cik šo spēli es uzreiz pasaku, spoilers, es viņu iziešu. Lai video nebūtu nenormāli garlaicīgs, es daudz runāšu. Nu, īstenībā es esmu ierakstījis visu gameplayu, visas tās lamas es esmu izdzēsis, un es esmu izlēmis pa virsu runāt. Tas, kā tas notiek, es šobrīd pats skatos šo video un vienkārši komentēju. Un pirms mēs riktīgi pievēršamies spēlē un kāpēc es viņu vispār izdomāju ierakstīt, es gribu pastāstīt, kur es esmu pazudis. Esmu izveidojis trīs foršus video un nevaru uztaisīt viņiem audio celiņu, jo es esmu norāvis kaut kādu plaušu ebolu vai mutes nagu sārgu, es nezinu, bet es jau divas nedēļas neju uz darbu. Tas arī bija iemesls, kādēļ bija uzkapājuma kanāla jubileja, kurā es nepiedalījos. Es joprojām neesmu pēc tā viss savācies. Nu lūk, bet nu gan jau ar laiku būs labāk. Šis ir mans pirmais mēģinājums runāt. Šis te teksts ir absolūta improvizācija. Es neesmu sagatavojis nekādu skriptu. Es esmu tikai izlēmis apmēram, ko es varētu pastāstīt, kamēr es spēlēju. Tātad par pašu Megamanu. Spēle ir salīdzinoši vienkārša, bet viņa ir diezgan grūta, un es visu mūžu esmu uzskatījis, ka Megamans ir kaut kas man pilnīgi neaizsniedzams. Tad, kad es biju maziņš bērnībā, kad es spēlēju, es ne tikai baidījos no viņas, man viņa likās baigi grūti, bet man viņa likās arī nenormāli primitīva, nu bezmaz dumja. Es negribēju viņu spēlēt daļ tā aspekta, ka te kaut kāds viens čuģiks iet, šauj ar vienu tādu pistolītu un nekas īsti nenotiek. Viņa likās tāda kaut kāda bezmaz nepabeigta. Tagad, kad es viņu spēlēju, jāatzīst, jau spēlējot, es varu pastāstīt, ka man viņa iepatikās. Nevis tā, ka es viņu tagad baigais Megaman fans būšu, bet viņi te, kad tu kaut ko izzei, tad viņi sniedz tādu gandarījumu. Kas ir ļoti atšķirīgs Megamanā no pilnīgi visām citām spēlēm, ko es līdz šim biju spēlējis? Megamans liekas baigi grūts, bet viņš īstenībā ir kompromiss starp dzīvību zaudēšanu un tikšanu uz priekšu. Es nezinu, man šķiet, ka pat arī spēles veidotāji paredzējuši, ka tu nespēlēsi baigi uzmanīgi. Un jā, tu zaudēsi tās dzīves regulāri, te nav domāts tā super precīzi iziet, neko nezaudējot. Ir džeki, kas to izdara, protams, ir speedrunner, ir tur no-hitrunner un viss tā tālāk. Bet vispār spēle ir taisīta tāda, ka tu kaut kā ķepļap izskrien cauri, aizskrien līdz bosam nospraks sāc atkal. Viņai ir mūžīgie tie continue, tāpēc var redzēt, es esmu uztaisījis kreisā ekrāna malā, to sarakstu ar nāvēm un continue. Tos continue varēja nerakstīt. Patiesībā spēle, vismaz sākums man likās ļoti, ļoti viegls. Šeit izskatās, ka man salīdzinoši labi iet, nu rekur es tāpat nosprāgu. Un uzreiz parādījās viena nāve. Sākotnē viņa liekas grūta, bet ir tā, ka es šo spēli vēl vienu reizi pirms šī video biju spēlējis. Es viņu uzspēlēju un es tīku līdz kaut kādam ceturtajam vai piektajam bossam. Nu, es pateikšu, līdz kurai vietai es biju ticis iepriekšējā reizē. Un es tīku ļoti viegli, un tāpēc es sapratu, ka iziet viņu var. Tas, ka šī spēle ir grūta, ir absolūti, es nezinu priekš kam, kultivēts mīts. Viņa ir pat, es neteikšu, triviāla, bet viņa nav nekas tūk kaut kādiem modernākiem midbojiem vai tādām izaicinošām platformer spēlēm. Šī nav grūta spēle nekādā gadījumā. Lūk, tad nedaudz par to, kā es filmēju šo video.
Pirmkārt, es mēģinu uzreiz likt visas nāves, tur zem uzraksta deaths, un continue arī. Bet šis video, jūs redzēsiet, ka viņš ir sagraizīts. Viņš ir sagraizīts skatāmības dēļ, jo patiesībā pilna spēles izeja man prasīja, nu iziešana, man prasīja kaut kādas 3 stundas. Pirmkārt, es daudz miru, un jūs redzēsiet, ka šeit ļoti bieži video apstājas un sākas no sākuma, tā iemesla dēļ, ka es negribēju jums video pārfilmēt katru reizi, kad es eju viens un tās pašas vietas, tikai tāpēc, nu, kad es nomirstu un sāku atkal no sākuma. Redzi? Es uzreiz no šeit slēdzu. Es ļoti, ļoti daudz miru. Es reāli ienīču šitās platformiņas. Es viņus ienīstu joprojām, viņas ir pretīgas. Es tagad viņus varu iziet, bet tas prasīja kaut kādu praksi. Nu, re, kur es nodemonstrēju, ka viens kontīnu aizgājām un tā tālāk. Un otrs, kāpēc es dažās vietās video būs sagraizīts, ir tas, ka es laiku pa laikam nopauzēju un atpūtos. Un vēl, ko es darīju, titula ekrānā, tur, kur izvēlās cilvēciņus, es lasīju internetā, kādā kārtībā tie bossi jāiet. Jo Mega Man ir īpašs ar to, ka viņam ir... Katrs boss, ko tu nosit, atstāja kaut kādu ieroci. Un tas ierocis ir ļoti efektīvs pret kādu citu bossu. Tāpēc kārtībā ir nozīmes. Un vēl, redzat šo vietu, tieši šo epizodi? Es izdomāju, es farmošu dzīvības. Farmot tas nozīmē, ka nu, es sitīšu ķēmiņus tik ilgi, viņi parādās atkal un atkal vienādi, viņus viegli nosis tik ilgi, kamēr es savākšu daudz dzīvības. Šo te farmošanu tieši šajā brīdī es veicu 22 minūtes. Iedomājies. Re, kur redz, es esmu savāds 10 dzīves. Es jums aiztaupies, negribēju 22 minūtes rādīt, kā es farmoju tās dzīves. Kas ir interesanti, varētu cilvēki domāt, ka tas ir baigais čīts. Patiesībā tā farmošana, tagad es varu pateikt, viņa pilnīgi absolūti neko nedod. Pilnīgi bezjēdzīgs pasākums. Tu tās dzīves cik ātri dabūsi, tik ātri zaudēsi. Un tie continue, viņi ir mūžīgie, un spēles sākas tā... Nu, viņi ir dāsni pret to vietu, kur tu atsāks pēc pilnīgas nāves. Ja tu nosprāks, tev nebūs baigi daudz jāpārspēlē no sākuma. Tāpēc tas, ka tev ir savāktas daudz dzīvības, vienīgais, ko tas mainīs šajā video, ir, es būšu mazāk iztērējis tos continue. Nu, tas pilnīgi bezjēga, kāda starpība, kāds tas cipars ir. Es pašam Mega Manam piegāju ar domu, es viņu gribu iziet, un es viņu iziešu ar jebkuriem līdzekļiem, absolūti jebkuriem, tieši tāpat kā es spēlēju Dark Souls. Ja var kaut kur nočītot, nočīzot, es to darīšu. Ja var izdarīt kaut kādu shortcut, kaut kur negodīgi ielīst, es to darīšu. Ja ir kaut kāds ierocis, kas stiprāks par citiem, jā, es viņu izmantošu. Un, protams, es to izmantoju arī šajā video, un to tālāk varēs redzēt. Jo projām priecājos par savām 10 dzīvībām. Re, kur es atkal mēģinu savākt dzīvības, kas, nu, neko īsti nepalīdzēs un nav vajadzīgs. Paldies Dievam, nāca pie prāta un gājas īsti boss. Šeit arī, piemēram, to, kā ar bumbām var spridzināt šo te stipro veci, es vienkārši izlasu internetā. Reku, nākošais ir Cutman. Īstenībā tā spēle, kamēr tu izeji šos te visus bossus,
Un tur nav noslēpums. Pēc tam, kad tu izies visas bosses, atverās viens pēdējais papildu līmenis. Grūts ir tikai tas papildu līmenis. Šeit te visi pārējie bosses ir diezgan štrūns. Nu, viņas diezgan mierīgi var iziet. Jā, un tagad es nedaudz pastāstīšu, kāpēc es vispār to Mega Man spēlēju. Protams, viens no iemesliem ir tas, ka es vēlos iepazīties ar šo sēriju. Viņai ir daudz daļas, un uz Nintendo, ja nemaldos, ir pirmās sešas. Pirmā skaitās grūtākā un tizlākā, bet es biju gaidījis daudz tizlāku. Viņa nav štruntīga, viņa ir diezgan... Viņa ir viegla, ātra... Viņa ir laba, viņa ir kvalitatīva spēle, viņa nav kaut kā tur nepabeigta, kā varētu domāt pēc tās kastītes, jo kastītes attāls viņai briesmīgs. Bet katrā gadījumā es gribēju iepazīties, lai zinātu, par ko ir runa, un otrais ir, ir tāds Latvijā populārs videospēļu kanāls YouTube un Twitchā uzkapājam, un tur čaļi ir uztaisījuši tādu tā kā izaicinājumu, tā kā challenge, iziet visus Nintendo Entertainment System no originālā NES Mega Manis. Nu, es gribēju pamēģināt, protams, ka man gribas pamēģināt. Es nezinu, vai man šo čīzošanas un negodīgās spēlēšanas mēģinājumu ieskaitīs, bet nu katrā gadījumā es ar zobiem un nagiem plēsīšos par to, ka es esmu izgājis pirmo Mega Man. Vismaz ierakstīt to, kas esmu izgājis pirmo, es esmu pilnīgi gatavs, un es to noteikti darīšu. Un tas izaicinājums arī nebija vienīgais. Bija tā, ka es ar šo te uzkapājumu kanāla īpašnieku un autoru Gati, mēs runājam par to, ka mēs varētu uz sacensībām spēlēt Mitsumi Gatoru spēli, Japāņu, ir tā, manā kanālā, man liekas, pat viņi ir, nē, nevis man liekas, bet viņi pilnīgi noteikti ir nofilmēti. Tas čalīts ar trīs acīm, kas šauj no trešās acis, un, nu, tāds ļoti, ļoti forši interesants platformas, šausmīgi mīļš, es vienreiz piedāvāju iziet viņu uz ātrumu, un tad mēs sapratām, ka tā sacensība īsti neizdosies, tāpēc, ka internets. Ja mēs abi divi spēlētu godīgi tā, kā mēs spēlējam, tad vēl varētu kaut ko mēģināt darīt, bet patiesībā es esmu saskatījies šo speedrunus un pamēģinājis speedrunot, un tas būtu vienkārši negodīgs izaicinājums. Tas nebūtu godīgi, ja es spēlētu tā, kā es redzēju internetā. Ja es zaudēju, tad Gats bija izdomājis, ka tad man jāaiziet pirmais Mega Manis. Nu, tad es izdomāju, nu, konceptuāli. Es pats pasākumu izgāzu, un tad uzskatam, ka es zaudēju, un rekur mans mēģinājums iziet pirmo Mega Man. Riktīgi pārsteidz, es negaidīju, ka man tik ļoti patiks pirmā Mega Man mūzika. Es iespējams dažādos līmeņos par to īpaši runāšu, jo šausmīgi forši viņi ir. Tieši šobrīd viņi liekas tāda generika, tāda nu, parasta Nintendo Entertainment mūzika, bet viņi tālāk paliks tik forši, tur ir tādas dažas tādas, kā to teikt, tēmas, ne tēmas, bet motīvi tādi ļoti tādi priecīgi, nu nevis kaut kā tur drūmie, bet baigi labs. Reku, šitie sūdi, kas lēkā, es nevien tā arī nenositu. Es nesaprotu, kā viņas nosist. Viņiem jāšauj miljonas reizes, un tas pilnīgi absolūti neatmaksājas. Viņi vienmēr tev panāk. Šajā video es nekādā veidā nevaru salīdzināt pirmo Mega Man ar citiem. Es neesmu citu spēlējis, nekād nevienu. Bet šis man patika. Skaidrs, ka Mega Man nebūs man pasaulē mīļākā spēle un tā tālāk, bet no viņas nevajag baidīties. Thank you.
šis boss. Nu, es kā parasti klasiski sacūkoju iespējas, viņam var mest visur šitos akmeņus, bet nu, es mani pilnīgi panika, es nesapratu, ko mest, kāpēc, un, protams, zaudēju. Bet redz, tu uzreiz sāc pie bossa, un ja tu nomirs pavisam, tev jāpārspēlē, nu, tas līmenis jā, bet pats līmenis jau nav grūts. Es saku, visu tā spēle par to, ka tu ātri izskrien caur līmeni un tiec līdz vieglam bossam. Nav nu, viņa nav sodoša. Tu nemaksā dārgi par to, ka tu nenosidi bossu. Tu varēsi daudz, daudz reizes mēģināt. Jā, es konstatēju pats, ka šo Mega Man bossu kats man var nošaut ar vispārastāku šauteni. Tur neko īsti nevajag. Redzi, šajās vietās pēc punktiem ir baigarā pauze, es viņu griezu ārā. Elektrības vecis. Es ienīdu šo līmeni. Pirmo reizi, kas spēlēs, viņu vienkārši no visas sirds ienīdu. Šitie mazie čibriki, kas tur braukā pa tām platformām, viņi visu laiku pātrinās, tikko tos vienā plaknē ar viņu, viņi pātrinās. Bet kā jūs redzat, vecā taktika vienkārši jebkā tiec cauri, štrūns, ka tu zaudē dzīvības. Es pieļauju, ka kaut kādi tur japāņu frīki, kas iziet vispār bez neviena pieskāriena, bet to pat īsti nevajag. Paklausies mūziku šeit. Viņa ir tik angliski tāds teiciens uplifting. Tevi sit, tevi moka, visi šie kretīni, bet patiesībā tā noskaņa paliek priecīga. Mega Manī baigi daudz tādu vietu, kur tev vienkārši jāzina paternis, kā nāks pretinieku un kā rīkoties. Bet to nav grūti iemācīties un to atceries diezgan ilgi, jo spēle ir īsa, līmeņi ir īsi un tās situācijas ir diezgan standarta. Es zinu, ka trīs nāks šitie sūdi no apakšu, pēc tam trīs no augšu, tu atšauju ne tālāk. Un tu to atceries. Protams, neviens Megamens nav iztīts bez šīs epizodes. Es vienkārši ciest nevaru šitos parādošos klučus. Ā, un ir vēl viena nianse Megamenā. Skaties, redzi, apakšā ir trepes. Ja tu nokāpsi pa trepēm, tu, tas ekrāns pavirzīsies uz leju. Bet ja tu nokritīsi blakām trepēm, tad ekrāns nepavirzīsies. Lielākajā daļā šo ekrānu viņš nepavirzīsies, tu vienkārši uzreiz nomirs. Es nezinu, kāpēc ir daži ekrāni, kur tu drīksti krist, bet pārsvarā nē. Teiksim, es skaidri zinu, ka ja šeit es lektu pa kreisi, es mirtu. Nu, rekurs, var redzēt, kā es eju pēc dzīvībām. Mega Mans, viņš arī ir stīvs kā lāpsta. Tas pats uzkapājam Gatis teica, ka, jā, zini, es neciešu Castlevania spēles, tāpēc, ka Megamanā viss ir prognozējumi, viss ir forši un Castlevanijā drausmīgi debila vadība, un tev pretinieki tur nogrūž no platformām, Megamanī pilnīgi tas pats. Viņš krīt uz atpakaļ, viņš gāž nost no platformām, viņš nespēj strauji pakustēties lecienu brīdī. Nu, viss tāda Nintendo klasika. Šeit īstenībā tev ir izvēle iet pa labi vai pa kreisi, bet šīs te elektrības, kurām ir kaut kāds, nu, taimings jāsaprot, nu, tas laiks, kā tu kusties, ir nesalīdzinām, manuprāt, vieglāks par šitiem maziem sūdiem, kas tur braukāja pa tām platformām. Rekurs svarīga lieta, šis te ierocis. Tas ir vienīgais ierocis spēlē, ar kuru nevienu citu nevar sašaut. Viņš netraumē pretinieku, bet viņš taisa tādas līnijas, uz kurām tu var uzkāpt, un tad pa viņām var īsu brīdi staigāt, kamēr viņas nav pazudušas. Šo
Šī mūzika man ļoti patīk, bet man mīļākā mūzika ir ziemas līmenī. Es viņas klausījos, man likās, wow, jā, ir baigi forši. Un jā, piemēram, skaties, redzi augšā rozā kretīns. Viņš neliks tev virsū, kamēr tu neuzkāps uz trepēm. Nu, tas režisors, līmeņa dizainers, nu, viņš ir bijis ar savu sadismu. Tur nav ko piebilst. Spēle ir taisīta tā, lai būtu grūti. Bet tas nav tāds grūti. Tas ir Meat Boy grūti. Tu vari jeb cik reizes mēģināt. Meat Boy spēle, par kuru es visu laiku atsaucos, tā ir tāda spēlīte, kur tāds mazs gaļas gabaliņš lēkā pa platformām. Tu diezgan noteikti visu laiku mirsti, un tev jāizliekā tādas ļoti, ļoti sarežģītas un ātras kombinācijas, situācijas visādas, un, bet tu vari visu laiku mēģināt, tev visu laiku ir papildu dzīvības. Tad tas man bišķiņ atgādina Mega Man. Nu, lūk, piemēram, šis līmenis ir diezgan tāds nežēlīgs attiecībā pret to, ka, lai nokļūtu pie bossa, tev katreiz ir jāaiziet šī te pacietības pārbaudījuma daļa. Man liekas, arī skatītāji piekritīs, ka līdz šim, piemēram, nu, es esmu spēles pusē, nē, bet, nu, labā vienā trešdaļā nekas baigi sarežģīts nav. Un te, protams, žānera klasika, es dabūšu papūrnu, nomiršu un sākšu vēlreiz. Nokļūšana pātrināja, lai aiztaupītu jums nervus. Bet tas, ko es gribu teikt, es nevienā vietā neesmu izmantojis nevienu save state vai nu, kaut kādu lietu, kas man palīdzētu spēlēt vieglāk, kas nav paša spēles funkcionalitāte. Es neesmu seivojies, es neesmu kaut kādus tur čītus meklēt. Es pat īsti nezinu, vai te čīti vispār ir. Un kāda jēga man, piemēram, būtu uzčītot dzīves, ja viņš šeit var safārmot bez jēgā? Lūk, šis ir līmenis, kurā man mūzika patīk vis labāk spēlēt. Es domāju, ka tie, kas seko līdzi video, šobrīd saprot, kāpēc es paskatījos, cik man ir dzīvības. Tāpēc, ka es ieraudzīju, ka šie te lidojošie propeller pingvīni nāk un nāk. Es varu stāvēt uz vietas viņus vienkārši šaut. Attiecīgi, protams, man rodas netīra doma, ka es varētu farmot viņus. Apskatieties šo vietu. Es pagājušais, kad es viņu spēlēju, es viņu ļoti precīzi iemācījos. Nu, viņi man reāli pirkstos, es varu iziet ar pirmo reizi. Savukārt šo vietu es tā arī neiemācījos, un es viņu ienīstu, un man viņa ir iebjās, bet es kļūstu par pilnīgi citu spēlētāju tad, kad es esmu nokaitināts. Es sāku panikot, man viss sāk riepties, un es sāku mirt vietās, kurās es nekād parasti normāli nemirtu. Lūk, šis ir pilnīgs kretīnisms. Tieši šī ir tā vieta, līdz kurienei es aizgāju, kad es pirmo reizi spēlēju Mega Man. Tālāk, pēc tam, kad es iziešu šitos te stulbos mūļus, kas šauju tās lodītas, tālāk es neesmu neredzējis, ne spēlējis neko. Tā pilnīgi visa būs pirmā pieredze. Attiecīgi, es to video diezgan mierīgi var arī saukt par pirmo iziešanu. Īstenībā arī spēle grūta paliek šeit. Šī ir tāda debila vieta. Rekur forši, nu, vienkārši nost. Un te aiziet kompilācija nāvēm. Es sāku vienkārši tupīt, es sāku nevarēt vairs izlēkāt
Un redzi tas ierocis tām strīpiņām, lai tiktu pāri uz to otru pusi, kuru es iztērēju. Nu jā, es viņu iztērēju, es vairs nevaru. Viss, man tagad ir jāiemācās. Es nevaru iemācīties, kā strādāt tie kubiki, jo noēja tas mazais sūds. Man ir jāiemācās, kā tie lucīši strādā. Pasties šito. Es viņu varu iziet pirmo reizi, tā es vienkārši nosprāgu. Tā ir vienkārši panika un dusmas un frustras. Šo es negribēju skatīties internetā, jo kādi jēga, nu taču neesmu pilnīgi debils. Un es domāju, ka es pats atkodīšu, kā viņš kustās. Redz, apakšā tā ķēma nav. Nu, kas staigā pa to apakšu? Es konstatēju, ka ja tu paēj ekrānam pa labi, viņš vien brīdi vienkārši pats pazūd. Nopietni, tev nav viņš jānogalina. Vispār tu viņu vari nogalināt ar to elektrības ieroci. Kā jums šitas patika? Kā mēs vispār uzrāvos? Bet es vēl neesmu ļoti, ļoti nokaitināts. Pirmkārt, palīdz muziciņa. Un otrkārt, tā spēle nekaitina. Tās nāves, viņas nebesi ārā. Negribas tur mest pultu pa gaisu vai kaut ko tādu. Rekur, es paņemu savu to M ieroci, to, uz kuru var lekt uz platformām, lai viņš bišķiņ pakačātos. Jā, tās zilās bumbas dod to, ka tas... Tā zilā strīpa, kreisajā pusē blakus dzīvībai, tas ir tas, cik tev ir jauda tam superierocim. Cik tev ir lādiņi. Ja tev viņi beidzas, tad tev, nu, viņš ir beidzas. Tev viņu vairs nav, tu nevar viņu izmantot. Ja, kur es ņēmu, viņš bišķiņ tagad ir. Es negribu atkārtot vecās kļūdas. Nu, viss, un īstenībā šī te vieta, kur jāizlēkā tās platformas un šitie te sūdi ar acīm, es teiktu, ka tas ir grūtākā epizode līdz vispār pēdējiem līmenim, kur pēdējais boss ir. Jā, nu izrādās ar elektrības arī to sūdu nevar nospert. Bosiņš. Un interesanti ir, ka es esmu sniega boss. Un tu, protams, domāt, viņš šauta ar uguni, bet nē, viņš ir baigi jūtīgs par elektrību. Skaties, redzēs, es nopauzējis. Kāpēc es šobrīd nopauzēju spēli? Tāpēc, ka es internetā izlasīju, ka ja tu šauj ar elektrības ieroci vai met bumbas, iedomājies, tas elektrības ierocis trāpa tam pretiniekam. Un viņam uz kādu brīdi, tajā brīdī, kad tu esi viņam trāpījis, viņš sāka mirgot, un viņam sākas tādi neievainojamības kadri, jeb angliski saucās invulnerability frames. Nu, lūk, šie neievainojamības kadri atjaunojas, bosam atkal var iešaut, ja tu spēli nopauzē. Nu, es pamēģināju šāvu elektrību, nopauzēju, nekas nenotiek, man nesanāca, es nesapratu, kā tas strādā. Es biju domājis, es iešaušu tam ledus džekiņam ar to zibeni, nopauzēšu, un tas zibens visu laiku tam džekiņam sitīs, viņš vienkārši nomirs. Šis ir tas brīdis, kad es esmu izlēmis, ka, nu jā, es varu tur, angliski saucās čīzot, nu, negodīgi neforši spēlēt. Mans uzdevums spēle ir iziet, nevis smuki, godīgi un izaicinoši viņu pabeigt. Jo praksē jau tu nevar to uzskatīt par nekādu čītu, jeb krāpšanos, jo tu nekādā veidā nemaini spēles kodu un tu nemaini arī operatīvās atmiņas saturu. Attiecīgi tie ir paši spēles piedāvātie līdzekļi.
kāds es esmu tizlēns. Es tikšu tagad, es tikšu, zinu, es tagad varu uzlikt, re, kur kopā ir, redzi, malacis. Arī šeit paklausies, apakšā tai gaudošanai ir tāds foršs motīviņš mūzikai. Mūzika ir viens no labākajiem šajā spēlē. Bet arī tas pats gameplays ir tāds foršs, un tā, kad tev kaut kas sanāk, tu esi tāds, nu, priecīgs, nu, foršs. Vai es vispār ieteiktu kādam šo spēli? Jā, viņa pilnīgi noteikti nav sūds, viņa ir rītīgi, rītīgi laba spēle. Es nesaprotu, kāpēc es no viņas baidījos. Viņa nav ne uz pusi tik grūta, kā varētu domāt. Es vispār viņu nesauktu par grūtu spēli. Nu, iedomājies, šī ir otrā reize, kad cilvēks mūžā viņu spēlē. Un šis ir pēdējais līmenis. Pirms bossa līmeņa. Nu, tad sauksim priekšpēdējais. Vienīgais, ka bišķiņ jāsaprot tā filozofija. Tev nav jānosit visi pretinieki, tev nav jāsavāc visi, tev ir vienkārši jātiek uz priekšu. Vienkārši izeji, tiec uz priekšu. Jeb kādiem līdzekļiem. Ja tu tiec uz priekšu, zaudējot dzīvības, tā nav problēma. Tas ir ok, tikai galvenais, nu, nesprākst pavisam nost, vari sprākst tu kaut kādiem tur checkpointiem. Es pieļauju, ka tas arī ir tas, kas man bērnībā nobiedēja. Es visu laiku biju pārliecināts, ka spēlē jābūt tādai, kur tu baigi, nu, visu nosit, visus pretiniekus un nezaudē dzīvības un tur smuki izei. Es biju baigi apmierināts par šo. Tev ir jāizskrien caur tām ugunīm, bet tu vari vienkārši šādi. Pilnīgi ignorēt visu problēmu. Forši. Šīs te raķetes, ar ko viņas atšķirās no tām hidru galvām spēlē Castlevania? Viņam ir pilnīgi tas pats, tas paterns, tā kustības trase. Es pilnīgi tāpat kustās, viņas ir tikpat neciešamas, viņas tāpat nogrūž. Es pat domāju, ka tas vispār ir vienkārši nomainīts spraits no tām hidru galvām. Reskins tā saucamais. Un te būs nāve, to es zinu. Šo vietu es atceros. Oh. Un pilnīgi riebīgi. Nu, tad tu beigās nosprākst. Bet es... Patiesībā man bija jāaiziet atkal viss līmenis. Tagad zinot, kas man gaidas, protams, izgāja kārtīgāk, uzmanīgāk, labāk. Bet es izdomāju to nerādīt, jo nu, tas nav interesanti. Es negribēju jums likt skatīties katru mēģinājumu, kā es eju vienu un to pašu. Tas nav forši ne jums, ne man. Man patīk apakšā tas tun. Ja izskatās, ka es baigi rekuru, es zinu, ka tos var aizsniegt ar šauteni un tā tālāk. Tas nav tāpēc, ka es būtu skatījies miljonus video, kā šo spēli iziet citi. Tas ir tikai tāpēc, ka es... Tāpēc, ka spēle ir ļoti intuitīva. Tu pats saproti, ko var un ko nevar. Es neesmu baigos walkthrough tur pētījis. Šis gan jau man atkal atšos, es šobrīd neatceros. Jā, viņš bija pilnīgi jūtas besišķītas boss. Jā, redzi? Un es nomiru pēc boss, un tas tāpatās neskaitās, es nomirs. Un continue, man bija jāpāriet viss līmenis, bet nu labi. Un es atkal esam ar ļoti, ļoti maz dzīvībām līdz viņam. Bet redz, tagad es nosprākšu, un ja tu zaudē to continue, tad tev ir jāsāk viss līmenis no sākuma, bet ja tu zaudē dzīvību, tad tev ir jāsāk no tās vietas pirms paša bossa. Un tas ir māziņš iemesls, it kā farmot tās dzīvības, bet tas sevi neattaisno. Nu, ja tev jāpārspēlē viss līmenis, tas nemaz nav tik ilgi, tas nav tik sarežģīti.
Kāpēc es panikā sāku šaut uz otru pusi, es nezinu. Rekur, šī bija mana kļūda. Es paņēmu vēlreiz Gatsmena līmeni, tikai tāpēc, lai šeit farmotu tās nelaimīgās dzīvības. Es uzreiz parādu to vietu, starp citas tās platformiņas, kas tur tā trrrr braukā un lokās. Šoreiz izgāju pirmo reizi, bet nu, es izgāju arī pašu līmeni un es tikai gribēju parādīt, ka es tur vēl kaut kādas 25 minūtes iestādīju. Tāpēc spēles iziešana man prasīja tās 3 stundas. Tas, ko es gribēju pastāstīt, es spēlēju uz īsta dzelža, es spēlēju uz Twin Famicoma, RGB modotu, ko visdrīzāk var redzēt, ja YouTube nebūs galīgi sačakarējis attēlu. Ieraksts ir 60 kadri sekundē, un es spēlēju ar Everdrive kartridžu, pareizāko Mega Man versiju, nav nekādu tur ķīniešu. Šis ir NTSC Mega Mans, un... Jā, un man konsolē nav turbopogu. Starp citu, viņi arī viens no iemeslām, kāpēc es spēlēju Mega Mani, es ieliku tādas štruntīgas gumijas pultīs, un man nestrādā diagonāls. Es nevaru uzspēlēt, piemēram, pirmo kontru. Es tās gumijas jau pasūtīju, bet Mega Mans ir lielisks, te nevajag diagonāls, te vajag tikai, lai nu tu šauj taisni, un eju uz augšu uz leju. Nu tad lūk, šis ir tas pēdējais līmenis. Šis ir, nu, rīktīgi. Viņš nav, viņš ir nevis grūts, bet... Nu, varbūt viņš ir grūts, bet viņš ir ļoti, ļoti kaitinošs. Redziet, piemēram, tādas epizodes, kur, rekur, tev ir jāsašauj ar ledu tie stabi tādā laikā, lai viņi ļautu tev iziet. Visi atkal nepareizi sašauj. Un jāsašauj pirmie divi. Nu, rekur atkal. Un es netieku, un gan jau, ka tūlīt nosprākšu. Nu, jā. Bet spēle tevi drausmīgi nesoda. Jā, tu esi aizkaitināts. Jā, tev jāmēģina šī vieta atkal un atkal. Bet sākums bija te pati iepriekš. Pat, ja tu vispār nomiri līdz kontinuumam, un tev jāpārspēlē cik tur pārdesmit sekundes. Labs, ne? Es tā arī nesapratu, kā to vietu iziet. Nu redz, un jau ar otro, trešo reizi tu, protams, paliec labāks. Es domāju, es tagad Mega Man varētu iziet... Pa stundu, nu, jā, nu, pa pusotru stundu pilnīgi noteikti, diezgan mierīgi. Nu, pasties, šitas ir vienkārši nekrietni. Tu uzreiz kā uzrodies, tev vienkārši lēc virsū. Bet šādu nekrietnu vietu spēlē ir salīdzinoši maz. O, šito vietu es atceros, es taču atkal sākšu farmot. Atkal, nezinu, kazilions minūtes. Es pamanīju, ka tu paēji mazu solīti, un tur tas viens sūdiņš parādās atkal. Un tev jāiet ir ļoti, ļoti maz. Tas bumbiņas, īstenībā, tas sarkanās bumbiņas var nevākt, viņas vienīgais dod punktus. Un skaties uz šito. Es te ieliku ļoti daudz minūtes. Atkal 10 dzīvības esmu savācis tās sēņas apakšā. Un šis mērķis man gan īsti nobeidz. Tā farmošana principā nedod neko.
Jo, piemēram, arī šajā vietā es esmu ļoti netālu no līmeņa sākuma. Ja man būtu jāizmanto tas continue, tad līdz šeit var tikt, nezinu, 3 minūtēs. Pasties, šis ir tas brīdis, kur es stāstīju par Castlevaniju un pagrūšanu uz atpakaļu. Tas ir pilnīgi tas pats, tas ir Castlevania 1:1. Kāpēc tas Megamanim tiek piedots, es nezinu, bet tas ir tikpat nekrietni un kaitinoši. Un šī ir, manuprāt, spēles visdebilākā vieta. Viņa ir nevis ļoti, ļoti grūta, bet paskaties, es nokāpu lejā, man ir jāuzlec uz augšējā sūdiņa racīm, un tad jātiek uz nākošā. Un tas augšējais, viņš tā arī nekad vairs nenonāks lejā. Viņiem tas paterns, es biju domājis, ka es izlēkāšu, bet atsitos ar galvu pret asumiem, tas paterns nav uzprogrammēts tā, ka tev vienmēr būs iespēja izlēkāt. Viņš var aiziet pilnīgā randomā, tas sūds ar tām acīm, aiziet kaut kur pilnīgi prom, un viss, un tu vienkārši nevari, tu vairs netiec. Nu, rekur, nu, paredzēts ir tā, ka tu uzliec uz viena, tad uzliec uz otru, trešā un ceturtā tā tālāk. Ja tev kaut kas trāpa, tu pēkšņi krīti cauri tiem sūdiem. Un skaties tagad. Viss? Viņš tā arī nekad vairs nenokāp lejā. Es pat nogriezu kaut kādu daļu, šis pātrinātais nav viss. Lēkā, cik tu gribi. Un man ir beidzies tas ierocis, ar kuru var kāpt, nu, uz tām platformām. Viss. Tas, ko es izdarīju, vienīgais loģiskais, es paņem pats un pašnāvību uztaisīju. Nu, nevar tu izlēkāt. Un te es normāli nāvs uzkačāju, pasties jau 31 reizes un nosprādes. Šajā līmenī man ļoti nepatīk mūzika. Bet tāpatās es joprojām, es esmu pa vidu, starp šo līmeni un iepriekšējiem līmeņiem, es nopauzēju un aizgāju paēst, es esmu kārtīgi kaut kādu stundu, pusotru atpūties, un es neesmu aizkaitināts. Bet kas Megamana īpašnība tāda ļoti interesanta, viņš nekaitina? Šito es darīju arī 1000 reizes. Redzi, tu paņem ierodas, kuram tev trūkst tā jauda, nu tā zilā strīpa, kas ir pa kreisi, un tu uzkāp šeit augšā pa trepēm, pakāp lejā, un tur atkal atjaunojas tie, nu, tādas bumbiņas, kas atjauno ieroci. Paldies Dievam, es to neesmu ierakstījis kā skatām materiālu, jo tas bija diezgan neciešams. Es darīju to ļoti, ļoti daudzreiz. Uzkāp pa trepēm, paņem ieroci, nokāp pa trepēm, paņem bumiņas, uzkāp pa trepēm, tā tālāk un tā tālāk. Rekur, šis boss, viņš pēkšņi pilnīgi sādāks, viņš ir absurdi grūts, un tad, kad šis boss man nosita, es biju, nu, tik super nokaitināts, nu, viņš besina, es saprotu, kā izvairīt, es nevaru iziet. Es sapratu, ka viņš ir jāsit ar elektrību. Viņš man novāca gan iz uzreiz. Es izlasīju vēlreiz uzmanīgi internetā, kā lietot to pauzes triku. Un izrādās, ka tas vulnerability frames atjaunojas tad, kad tu pauzes atlaids. Attiecīgi, tu izšauji, un tad tev ir jāspaida tā pauze. Šajā spēlē pauze ir uz selekta, pogas jau start, pogas ir ieroči izvēle. Attiecīgi, tu izšauji, un es te kaut ko mēģinu, man nu, tā īsti nesanāk, bet nu nekas sanāks. Tāpat iziet es viņu negribu. Negribu varēt nemaz iziet. Es man liekas šobrīd varētu, bet tieši šajā brīdī es jau biju riktīgi noguris. Nekas man nesanāca. Un, protams, jāpārspēlē viss tas murgānais līmenis.
Jā, man liekas, šis ir tas brīdis, re, kur es esmu nopauzējis, jo es ļoti uzmanīgi lasīju, kā iziet, kā lietot to pauzes triku. ¾ nāves. Īstenībā tas nav tik traki, tas ir tā kā vienā īsā un vienkāršā Dark Souls līmenī. Redzi šito vietu arī, nu var izlēkāt, nu var viņu iziet, viņa nav tik smaga, kā liekas. Tad lūk, šobrīd es jau esmu noskatījies pārdesmit video YouTube, kā šito bosses sist vispār. Tur ir tādu mazu lieceniņu ir jālec, bet nu labi, štrunc. Mans mērķis nebija viņu smuki nosast. Skaties, redzi? Viss. Un šitik lēti. Un tas ir super lēti, un tas ir super nekrietni, un tas ir super negodīgi, bet es izgāju. Es neesmu sačakarējis spēli, un es esmu izmantojis tikai spēles iespējas. No šīs vietas Megamanī es esmu skaidri apņēmies izmantot šo elektrības sūdu katru reizi, kad vien iespējams. Bet man par pārsteigumu, viņš nevienmēr strādā. Viņš strādā tikai uz kaut kādiem lielajiem bossiem. Un tikai uz tiem bossiem, kuriem tā elektrība ir ļoti traumējoša. Es taču tagad neesmu nofilmējis, kā es farmoju. Ne? Nu lūdzu, nē. Vien dzīve ir palikusi, tāpēc tādā panikā, nu nekas sejas priekšu mērs. Redzi, atgādinu vēlreiz, es šeit nekad neesmu bijis, es nezinu, kas tur tālāk būs, es esmu šausmīgi nobijies. Tāpēc es spēlēju tik šausmīgi uzmanīgi un lēnām. Es zinu, ka šeit ir caurums apakšā. To es redzēju kaut kādā... Vai nu gata? Strīmā. Toliet es atcerējos, ka šeit grīdās būs caurumi pie bosiem, bet kur viņi ir, es nezinu. Reku, piemēram, šim čalim tā elektrība vispār ir vienaldzīga. Pauzē, nepauzē viņam tas, zini? Man vispār eks nenāk nost. Jā, bet nu par laimiņš ir baigi jūtīgs pret vienkārši visparastāko šaušanu. Viņš vispār kā boss nav baigi grūtais. Protams, līdz brīdim, kad man viņš nesāk debīli lēkāt. Nu lūk, un ja es tagad nomirstu, pat ja es nomirstu tā, ka man vajag continue, es sāku no vietas pēc bossa. Es sāku no šeienes. Viņa ir šausmīgi žēlīga tā spēle, viņa tev neliks daudz pārspēlēt. Man ļoti palīdzēja tas, ka es atklāju, ka tas elektrības ieročs šauja arī uz leju. Jūs redzēsiet, es daudz vietās to izmantoju. Panika. Jā, man dzīvības ir maz, bet te kaut kur neizskaidrojumi iemesli dēļ man sāks dot daudz dzīves un enerģijas. Tieši iekrita. Interesanti, redzi? Man ir tomēr jāpārspēlē no tās vietas, kur šie dēļ sākās, man nav jāsit tas dzeltenais boss, kur es nosita ar elektrību. Un tā es sāku tupīt daļ panikas. Bet man ir jānosit visi šie bossi tāpatās. Man bija jāsit arī tas čalīts, kas šķērs met. Bet jā, nu tev nav jāpārspēlē tas dzeltenais monstrs. Viņš, man liekas, saucās kaut kāds Red Demon vai kaut kas tāds.
katrā gadījumā nāve tevi neaizmet tālu atpakaļ. Un viņa nav... Nu tad baigi... Šeit nomirt nav baigi smagais gājiens. Tas ir... Tūkstošo reizi atkārtošos kaut kur man drusiņi atgādina kaut kādas Dark Souls, kur nāve nav nemaz nekas tik ļoti traks. Nu jā, tu nomiri. Nu jā, un tu mirsi vēl. Bet tev nav daudz jāpārspēlē. Un arī tā, ka tev ir jāpārspēlē, tu esi diezgan labi, ja iemācījies pārspēlēt to vietu. Un ja tu zini, kas ir jādara, tad tu ļoti viegli un ātri to iziesi. Tajā pašā laikā, lai atcerētos, kas ir jādara, tev nevajag nekādu fenomenālu atmiņu. Man, piemēram, atmiņa ir vienkārši drausmīga, bet līmeņi ir īsi. Attiecīgi, tu vari atcerēties, tu nav baigāši krobi. Rekurs sāk dot dzīvības. Tas bija forši. Pēc divas dzīves esmu dabūjis vienu tur augšā paņēmu, vienu tagad izmeta. Bet zinu, jau četras, tas ir vairāk nekā tev dod sākumā standarta. Jā, uz otru pusi izšāl zābaks. Šitos neciešu. Paldies Dievam, viņi kaut kā netrāpīja, bet... Re, kur taktiskais gājiens. Šo es iedomāju, es baigi priecīgs biju. Tu uzreiz dabūri visu, ko viņi dod, nu salas un forši. Atkal dzīvība. Dzīvības tev dod tikai to, ka tev nedaudz mazāk būs jāpārspēlē. Un tas arī viss, tāpēc... Rekur, ļaunais Megamans, tavs klons, tava kopija. Es zinu, pēc tam es skatījos un lasīju, ka viņš īstenībā ir diezgan sarežģīts, un viņš izmanto tādas pašas ieročas kā tu, bet es, protams, es pilnīgi absolūti negodīgs. Viņš dara visu to pašu, ko tu, un es īsti nezinu, cik viņš ir grūts, godīgi situot. Nu, izskatās, ka ir smagi grūts. Bet man dzīvība ir maz, es gribu uzvarēt, es gribu ātrāk spēli iziet. Un es izgāju pilnīgi negodīgi, jāizzinu. Bet es tāpat esmu tik priecīgs, kā tas Megamans šobrīd. Megamana īpatnība ir tāda, ka šie backgroundi, nu fona bildītes redzi, viņām ir kaut kādi traucējumi visiem kodekiem. Gan YouTube, gan Sony Vegas, visiem, kas mēģina kompresēt video, nepatīk šī background. Viņi uztver viņus kā traucējums, tāpēc video kvalitāte brīžiem ir tāda... Nē. Šī ir tāda vienmuļuma vienkārša daļa, bet diezgan forša. Pārsteidzošā kārtā šis ūdens dod tikai to, ka viņš stumt tev uz priekšu, to neparādās nekāda tur iespēja noslīgt vai kaut kas tāds. Nekas nepaliek grūti, tev nav tur jāpaspēj izlēkāt vai kaut kas tāds. Vienīgi šitās debilās raķetes atkal ir apakaļ. Viņas ir diezgan pretīgs pretinieks. Vispār, man liekas, neskaitot tos lēkājošos robotus, šitās raķetes, man liekas, ir viens no pretīgākajām. Un vēl tie tizleņi, kuri ar acīm
pa kuriem jālēkā un kurš šauj, nu tie ir neciešami, tie ir savas neprognozējumības. Auč. Nu, reku boss. Un šis boss ir tāds, kas viņš ir jāšauj, un viņš visu laiku pātrinās, kad tu viņam iešauj. Viņš pazūd, viņš parādīsies atkal un pātrinās. Un pareizā taktika, to es pēc tam izlasīju internetā, ir viņu šaut ar parasto ieroci, un pēc tam, kad viņš jau pātrinās absurdi, tad ņem tos akmeņus un mēst, bet es, protams, mēģinu savus elektrības murgus, kas vispār uz viņu nestrādā. Un pēc nāves tie akmeņi neatjaunojas, attiecīgi, nu, salēt pilnīgi dēlī. Čēsni dzīvības. Nu, lūk, tiec galā kā gribi, akmeņu vairs nav, nāksies vienkārši šaut un saprast. Bet viņš patiesībā nav grūts. Un cita lieta varbūt turbopogu noderētu, bet arī bez viņas es lieliski tiku galā. Redzi, tu sašauji. Vienīgi tas, ka ar parasto ieroci tev jāšauj daudzreiz, tāpēc tev tie akmeņi ļoti palīdzētu. Un te gan es spaidīju, tā kā negudrs. Nu, rek, un viņš paliek tik ātrs, ka tu nevari vairs paspēt izspaidīt tās pogas, tikā tu nevari paspēt viņu nošaut. Nu, viņš, protams, tev nogalina. Bet, nu, māksla rokā, tur vienkārši vajag neuzrauties sākumā un beigās drīkst uzrauties. Nu re, nebija maz tik traki, var arī parasto ieroci un arī bez baigām taktikām. Nu lūk, un tā kā tu nosit šitos lielos nopietnos krūtos bosus, tad arī continue sāksies, redzi, tev nav jāpārspēlē no tās vietas, kur tu izvēlies līmeni, bet no šeienes. Šeit, piemēram, šī ir pati pēdējā spēles fāze. Nu, varbūt viena no sarežģītākajām. Un tev vienmēr būs jāpārspēlē no šeienes, vienalga, cik tev ir dzīves, vai vienalga, vai tu zaudēji līdz tam, ka tev ir jāizmanto continue. Tev nebūs nekad vairs jāspēlē no tās vietas, kur tu izvēlies tos bosses. Pastais, kā šeit raustās fons. Tas ir dēļ kodekiem ordināli, viņš spēlējot nekas tur neraustījās. Rekur, es izdomāju, ka ar šķērītēm var ļoti, ļoti efektīvs šaut šitos, jo tā šķērs paši pa sevi nekam citam baigi nenodara. Viņš tur vienam tam uguns bosam ir labas. Nevis uguns bosam, bet elektrības bosam, bet citādi nekāda baigā jēga no viņam nav. Vispār es esmu redzējis, ka cilvēki iziet Mega Man vispār tikai ar to parasto standartu ieroci. Nu, tas, protams, ir pilnīgi cits līmenis. Man no sākuma vajadzētu iziet Mega Man bez tā elektrības pauzes strika. Tas jau būtu diezgan godīgi. Nu lūk, un kā parasti, atkal. Es pirmo reizi spēlējot, izspēlēju šo vietu vienkārši absolūti ideāli. Man prieks bija pašam par sevi, man šita viss, es esmu iemācījies Mega Mani, es tagad māku visu. Paskaties, es pat savācu visus tos ekstra bonusiņus. Kas izskatās diezgan vienkārši.
Un šī, man liekas, ir arī pēdējā reize, kad es reāli izbraukāju ar to platformiņu. Pēc tam visas nākošās reizes es ņēmu to ierodas, kas šauj to svītriņu, nu, to platformiņu, uz kuras var pakāpties. Un es izšāvu to platformiņu un neizmantoju vispār vairāk to štruntu, kas apakšā braukā tas dēlītis. Lūk, šeit ir tā, ka tev ir jānosit 4 bossi pēc kārtas, lai tiktu līdz pēdējiem bossam. Pirmais ir, kas met bumbas, otrais ir pilnīgi absolūti debīlais ugunsvecis. Es nesaprotu, kā viņu normāli sist, es viņu normāli nosist nevaru. Un tāpēc, rekur, es vienkārši uztaisīju nāviju apkopojumu, izbaudiet. Protams, es sāku mirt arī panikā jau pašā spēles sākumā. Es vairs nevaru izlaikāt tās platformas, man nostumi visur. Es esmu panikā, man ir tāda īpaša kondīcija, kad es vienkārši mirstu visu laiku no visa. Man tāda uznāk. Kad man šis ir, tad patiesībā pulcs ir jāliek malā un jāiet, es nezinu, tēju padzert. Pastais, kā nāves nāk klāt. Rekur, esmu ticis līdz bumbu vecim. Gan arī za pilnā dzīvām. Šo sistēmu, starp citu, kā izvairīties no bumbām, es izdomāju pats, es neesmu to redzējis internetā. Man liekas ļoti veiksmīgi un ļoti ērti. Tagad mans arč nemesis, šis nolādētais ugunsvecis. Viņam, ka uznāk melnie, tad viņi vienkārši nevar apturēt. Viņš šauj tik daudz to sūdu sārā. Dažreiz viņš tā kā iesprūst un šauj pa vienam, un tad var viņu nošaut, tad vienlaicīgi spied šaut un lekt, bet dažreiz tas pilnīgi nepalīdz. Un, protams, sniega puika, to es normāli pa godīgo ar elektrību. Skaties. Tāpēc, ka viņam tā elektrība strādā, viņš, tāda Mega Man klons, tad tas dzeltenais boss un pēdējais boss ir tie, kuriem tas elektrības triks strādā. Viss pārējais būs jāaiziet pašam. Rekur, it kā šim te ar tām bumbām arī var trāpīt pauzējot, bet tam nav baigā jēga. Es te kaut ko muļāju, es viņu ķēmojos, bet es viņu nositu tā patās, vienkārši metot tās bumbas. Redz, un tas, ko es šajā brīdī nepamanīju, ka man ir palikuši nula dzīvības. Neviena. Un es esmu nonācis līdz pēdējiem bosam ar pus dzīvībām. Ja es tagad nomiršu, es... Man būs jāpārspēlē viss līmenis. Nu, no tās vietas pēc tam, ka es esmu nositis to bossu burbulī. Protams, es arī nomiru. Panika, pirmo reizi redz bossu. Es biju apskatījies, kā to bossu sist. Nu, es atkal, protams, sāku sprākt nost, viss bija grūti, bet es vienreiz tikai nosprāku. Es vēlreiz izgāju tos bossus normāli, un redzu, man tagad ir šausmīgi maz dzīves, bet man ir vēl divas... Nē, viena lielā dzīvība. Attiecīgi es varu nosprākt un sākt atkal. Bet to, kā iziet pēdējo bossu, es tiešām apskatījos internetā kaziljons reizes. Tev ir jāņem ugunsierocis, jāatšauj uzreiz tā roka, kas šauj tās bumbas. Un bez tam jāpabeidz viņš ar elektrību. Lūk, tagad nomirt man īpaši nebija baila. Jo es sāku jau no šejienes jau nosits visus tos 4 bossus, nu, pirms paša pēdējā bossa. Nu, var redzēt, es pat īsti vairs necenšos izvairīties. Es diezgan zinu, ka es viņu nosatīšu. Un rekur, viņam ir augšā tāda tā kā lampiņa, pa kuru jāšauj ar elektrību. Un pasties, kā viņam dzīves nāk nost.
Protams, tikai pauzē. Protams, lēti, bet ne negodīgi. Es neesmu neko spēles kodā mainījis. Jūs to varat izdarīt uz originālā kārtridža jebkurā laikā. Lūk, tā cilvēks otro reizi mūžā spēlējot pirmo Mega Man, kas skaitās grūts. Es gan nevaru pateikt, cik viņš ir grūts, jo es to varēšu komentēt tikai pēc tam, ka es būšu spēlējis citus Mega Manus, un es taisos citus paprovēt. Tā var iziet. Šādā veidā var iziet pilnīgi jebkurš, vienkārši mierīgi, bez baigās stresa un bez baigās panikas. Pēc tam, kad es esmu spēli izgājis, mans komentārs ir, necentieties farmot dzīvības, tam nav nekāda jēga, ejiet vienkārši uz priekšu, ejiet un spēlējiet. Tam ciparam continue patiesībā nav nekāda nozīme, viņš būtu lielāks, ja es nefarmotu dzīves. Un visiem tiem, kam interesē retro spēles, tur nezinu, PHZ un vēl visādiem, Mega Man nav grūtākā spēle, ko jūs būsiet spēlējuši, pilnīgi noteikti ne. Es pat viņu vispār neliktu grūtu spēļu sarakstā. Viņš pat nav tāds Nintendo grūts, viņš nav negodīgs un vaiprātīgs. Tas, ko es esmu redzējis par Ninja Gaiden, man liekas nesalīdzinām grūtāk. Lūk, tas ir pakaļplēsis pēc pilnas programmas. Šis ir tāds, var iziet. Man ļoti, ļoti patika pirmais Mega Mans. Otrais es viņu nespēlēšu, kaut vai tāpēc, ka es zinu, ka ir ļoti daudz vēl citu Mega Maniņu. Bet katrā gadījumā, ja cilvēki saka, ka pirmais ir visšķrumtīgākais, tas nozīmē, ka man vēl priekšā ir ļoti daudz foršu spēļu. Tas ir forši. Es tiešām mēģināšu iziet vismaz tos pirmos 6 Mega Maniņus. Labi, paldies visiem, kas noskatījās un čau!